šajos 5 gados mēs esam daudz izdarījuši, mēs esam pagriezuši to kuģi pareizā virzienā, bet piedošana, tajos 10 gados nolaist to Rīgu nevar tik ātri atjaunot. Līdz ar to Šleserkungs un viņa kompānija ir daļa no problēmas. Ja? Cik var dirsas atvainojas, ja? Izgriežiet to pēc tam ārā, tad tas ir ieraksts. Ja? Es esmu bijis 1 gadu, ja? Jūs 15 gadus šo valsti iznīcināt ar vienotību. Paklus es tagad runāju, ja? 15 gadus visas problēmas. Tagad Kariņš lido... Daļ tevīm saimu, Ainār, daļ tevīm saimu atlaid. Es atvainojos. To ar savu gāzi grīdā politiku nolaid Rīgu, Latviju, nolaid līdz zemēju, gruntī, un tagad tu stāsti, kā tu esi bajies malēs. Iedodiet laiku man runāt un aizsarīt. Es ļoti atvainojos. Tagad tas ir mans laiks, pasakiet, kad es varu runāt. Tavs laiks jau ir bijis. Tavs laiks ir iet projām. Paklusē, Ķirsi, tavs laiks ir beidzies. Tavs laiks ir vēstures mēslē. Stāsts ir vienkārši, jā. Jums vienmēr visi ir vainīgi, ja, bet problēma ir tā zelta tilti, zelta pāļi, viss tas, ko tu sabūvēji, tad kurš tagad ies pa to gājēju tiltu, kurš netiek. Jūs nepaskatījāties, redzi, vienotība no 2 miljardi uz 10 miljardi Rail Baltics projekts aizgāja. 507... Šleserkungs, mēs tagad runājam par Rīgu, nevis par... Viņš jau runā pārmetus Rīgā, esmu bijis 1 gadu. Kas attiecas par realitāti, ja jūs esat piesūkušies varai, jūs saki, valdība, ja ir jānomaina gan tevi, gan visa valdība. Vienotība tā ir lielākā problēma mūsu valstī šodien, tāpēc, ka jūs esat aizsēdējušies. Ja šodien mēs būtu tādā līmenī, kā Igaunija, Lietuva kopumā, pat nerunājot par pilsētām, ja, tā ir ok, mums ir 10 miljardi iztrūkums pret Igauniju, un tā ir realitāte. Un tieši tāpēc šodien ir jāizdara viss, un šī cīņa, griežos pie vēlētājiem, jums principā ir viena izvēle. Vai nu jūs atbalstat šo vienotības režīmu progresīvo, un viņi turpina strādāt, jeb jāievēl tie cilvēki, kuriem ir reāls plāns un zināšanas, un visa tā runāšana par problēmām, jūs esat izveidojuši knābu, kas piesēdz prokuratūru. Šleserkungs, paldies. Mums ir problēma. Ierobežots lielākā problēma valstī. Paldies.